Re, viss ēters ir te! Bet Jūrmalas doma lūks vēlreiz izvērtēt nepieciešamību slēgt Asaru un reorganizēt Bulduru bibliotēku. Pašvaldības pieņemtais lēmums paredz, ka pēc 10 dienām Bulduru bibliotēka esošajās telpās darbību pārtrauks, lai novembra vidū lasītājus gaidītu 60 kvadrātmetru lielās telpās Jūrmalas teātrī un centrālajā bibliotēkā. Tikmēr jūrmalnieki pauž aizdomas, ka patiesais iemesls iespējams ir īpašuma atsavināšana. Bulduru bibliotēka savu pašreizējo mājvietu speciāli bibliotēkas vajadzībām būvētu ēku ieguva pirms 50 gadiem. Pārvākšanās straujiem soļiem tuvojas arī šobrīd, jo domas lēmums paredz, ka šajā vietā bibliotēka darbosies vēl tikai 10 dienas. Jau šobrīd bibliotēkas grāmatu krājums esot krietni saruts. 4000 jau ir aizgājuši, jau vispār nebūtībā. 1000 arī laikam jau ir uz maklatūru, uz samalšanu. Nu, tad vēl paliek, bet tur es saprotu, tad mēs liksim kastēs tās grāmatas, kas ir, un tad uz kaut kādu glabātu. Nu, vienkārši briesmīgs. Tas ir šokējoši vienkārši tas noskaņojums. Turpmāk daļa bibliotēkas atradīsies dažās Jūrmalas teātra telpās, kur joprojām notiek remonts, bet novembrī pēc valsts svētkiem viss būšot kārtībā. Teātris, protams, ir publiska telpa, bet tā nav tik publiska telpa, lai viņi varētu būt piemērota bibliotēkai. Bet es vēlreiz atkārtošu, ja, ka šis ir tāds no, ārkārtas risinājums šādā te situācijā. Lasītāji un darbinieki to gan nesauc par ārkārtas situāciju, jo pirmoreiz jau 2018. Gadā bijis mēģinājums divstāvīgo ēku atbrīvot. Vēlāk tas mēģināts pat Covid laikā. Arī raugoties uz telpām, kur brēktim brēc pēc kārtīga remonta, daudziem radušās aizdomas, ka iespējams bibliotekas reorganizācijai ir pavisam cits iemesls. Apkuris tarifs nav iemesls, tāpēc, ka mēs jau dzirdējām divās domas sēdēs 31. Martā un 18. Augustā, ka jau pirms vairākiem gadiem domas vadība ir izlēmusi neieguldīt šajā ēkā līdzekļus. Un arī, ka šī ēka nav nepieciešama biblioteku funkcijai. Nacionālās bibliotekas padome gan rekomendējusi pašvaldībai saglabāt gan Bulduru, gan Asaru biblioteku. Tomēr tas netika ņemts vērā. Ja ziemā tur ir, nu, nav iespējams uzkurināt vairāk kā 15 grādus, tas nozīmē, ka mēs vienkārši kurinātu atmosfēru par dārgām summām. Tur ir jāmaina apkurs katls un energoefektivitātes dažādas siltināšanas darbi jāveic. Tad, nu, šobrīd mēs tomēr atļaujamies neņemt vērā šo biblioteku padomes rekomendāciju. Miltiņa nenoliedz, ka lēmums par Bulduru bibliotekas ēkas atbrīvošanu gaisā virmo jau 4 gadus, bet doma ēku sakārtot īsti neesot bijusi. Ko nu mēs varējām, to mēs varējām. Visi varbūt kādreiz kaut ko savādāk darīt, bet mēs dzīvojam šodien un ar veselīgu skatu ir jāskatās nākotnē. Pašvaldības uzraugošā ministrija atgādina, ka dažādi atbalsta veidi ēku energoefektivitātes celšanai bijuši pieejami gan agrāk, gan tagad. Mēs lūksim pašvaldībai tomēr pārskatīt savu lēmumu, un tas ir galvenais pašvaldības darbības mērķis, šīs intereses sabalansēt, ievērot, un arī pat tad, ja ir kāda lēmuma, kas varētu ietekmēt iedzīvotāju iespējas vai tiesības, tad pirmkārt pārskatīt, vai nu, tiešām nav alternatīvu modeļu, kā rīkoties. Kā RTV norāda pašvaldībā, Bulduru bibliotekas atrašanās Jūrmalas teātrī esot īslaicīgi. Visticamāk pēc tam tā tikšot pārcelt uz Asaru pamatskolu, kur pašlaik notiek remontdarbi. Jāteic gan, ka īstenojamajā projektā bibliotekas atrašanās nav paredzēta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes TV.